Bet lauksaimnieki ir pauduši satraukumu, ka vienā no Latvijas mazumtirdzniecības veikalu tīkliem pircēji maldināti norādot nepatiesu valsti dārzeņu izcelsmei. Par to pagājušajā nedēļā informēja lauksaimniecības organizācijas sadarbības padome un pārbaudot konkrētu sūdzību, konstatēja arī pārtikas un veterinārais dienests. Vai pircēju maldināšana varētu notikt biežāk un kādas sekas tirgu atstāja nepatiesas izcelsmes valsts norādīšana gurķiem un citiem dārziņiem? Arī par izmaiņām nozarē pēc zemnieku protestiem un pavasara laikapstākļu paredzāmo ietekmi uz ražu intervija ar valdes priekšsādātāju Gunti Gūtmani no LOSP. Labrīt! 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 Mēs tiešām gribētu sākt ar šīm bažām, ko Latvijas dārznieks savukārt savulaik izteica, tas pagājušajā nedēļā, ka ir pamatotas aizdomas, ka zem Latvijas izcelsmes zīmes veikalos tiek tirgot Polijas, Krievijas, citu valstu dārzeņi. Cik droši var apgalvot, ka tas tā tiešām ir? Proti tā izsekojamība, cik plaša arī šī praksa varētu būt? Nu, jāsaka tā, ka paldies mūsu dārzkopiem, kuri ar milzīgo gadu gadiem uzkrāto pieredzi, ieejot veikalā, viņi jau pēc izskata, viņiem rodas aizdomas, ka šī projekta varētu nebūt vietējās izcelsmes. Nu, tas, ko man pagājušā nedēļā mūsu dārzkopi nāca pie manas un teica, ka nu, viņi redz preci ar Latvijas izcelsmu, Latvijas gurķus, un viņi zina, ka Latvijā šādi gurķi parādīsies veikalos burtiski pēc nedēļas vai 10 dienām vai pāris dienām. Un šādos gadījumos mēs šo informāciju nododam pārtikas veterinārām dienestam, lai veic pārbaudi. Un šajā konkrētajā gadījumā, jā, tas ir tāds konkrēts precedents, veikalā tika konstatēts, ka izcelsmes valsts pavada dokumentos ir rakstīts Polija, bet uz cenu zīmes ir rakstīts Latvija. Un tas mums liekas, nu tāds... Tas nav maziņš veikaliņš, tas ir liela veikalu ķēde, un lai arī veikals pēc tam teica, ka tas ir tāds nebūtisks cilvēciskas kļūdas gadījums, man tomēr šķiet, ka tas ir īstenībā daudz smagāk nekā mums varbūt šķiet. Ja man prasa, nu kā, nu var būt, ka tiešām nu, tas tāds gadījums cilvēks kāds pārakstījās, kļūdījās, ne tādu cenu zīmi uzlika, tad, lai mēs sabiedrība kaut kā uz to reaģētu adekvāti un saprastu, ko tas nozīmē, tas būtu apmēram tāpat, kā veikalā pārdevējs pārdeva alkoholu nepilngadīgiem. Nu, kļūdījās, nepaprasīja. It kā jau nekas tāds. Jā, it kā nekas tāds. Bet, ja mēs salīdzinām tās divas lietas, tad mēs saprotam to emocionālo no spiedienu, ka tas ir daudz svarīgāk nekā viens kļūdas gadījums. Un šajā gadījumā man šķiet, ka tam ir diezgan būtisks seks. Nerunāju tikai par to, ka patērētājs tiek maldināts par to, kādu produkciju viņš iegādās. Jo veicot tos pētījumus ar iedzīvotājiem un veicot aptaujas, mēs redzam, ka iedzīvotāji ir gatavi maksāt vairāk par vietējo produkciju. Tas pirmkārt ir tas, ka iedzīvotājs tiek maldināts, ko viņš nopērk, bet otrkārt, runājot par to, ko mēs kopš pagājušā gada runājam ar valdību, kas mums ir svarīgi šajā te nodokļu politikas jautājumos, mēs veicam veikalos monitoringu. No valsts puses un gribam saprast, kā tad šī te samazinātā vai uz 12 palielinātā PVN likme ietekmē to produkcijas apriti, mēs šiem datiem vairs tad nevaram uzticēties, jo tas ir, tie dati tad ir kropļoti. Mēs nezinām, cik daudz kāda produkcija tiek tirgota kā Latvijas, kur tā Latvijas izcelsme ir, kur viņa nav. Un runājot ar mūsu dārzniekiem ir vēl sliktāk, viņu bažas ir tā, ka šī te Polijas izcelsmes gurķi, kas ir pavaddokumentos, iespējams nav pat Polijas, bet nāk no Krievijas. Mēs esam atraduši tādas ziņas, kas ir lasāmas, ka Polija ir liels gurķi importētājs no Krievijas. Un tas ir tas, kas mums ļoti nepatīk. Mēs droši vien runāsim arī tālāk ar PVD, lai kaut kā sazinās ar kaimiņu valsts kolēģiem, mēģina noskaidrot, vai tā izcelsmes valsts tiešām ir Polija, vai varbūt tāpat nav Polija. Tas jau varētu būt vēl sarežģītāk, teiksim, PVD pats to nevar izdarīt, tad jā, ļoti, ļoti rūpīgi būtu jāiesaistās Polijas dienestiem. Jā, tieši tā. Kā ar šādu praksi maksimāli cīnīties? Jo, protams, vienmēr kāds var pateikt, ka tā ir cilvēciska kļūda, bet kā mēs redzam, tā seku ķēdīte patiesībā ir milzīga. Nu, tā ir tikpat labi, mēs to varam saukt arī par krāpšanu, par cilvēku apkrāpšanu, kā jūs sakāt arī, nu, tad, kam mēs vēl varam ticēt. Kā novērst, lai šādi gadījumi nebūtu neatkārtotos? Šo jau PVD nākamajā dienā pēc šī gadījuma paziņojuma mēs aicinām visus iedzīvotājus tajā brīdī, kad viņiem kaut kas šķiet aizdomīgi, dot mums ziņu.
Un mēs tālāk kopā ar dienestiem pārbaudīsim. Ne visos gadījumos, protams, ir aizdoms, ka tā ir krāpšana vai kaut kas cilvēki daudz ko arī nezin. Bet tāpēc ir būtiski izslēgt jebkādus šādus gadījumus, lai tajā brīdī, ko mēs esam teikuši, ka cilvēks grib nopirkt vietējo produkciju, lai viņš var tam uzticēties. Tas būtu tas galvenais. Tā kā, ja ir kaut kādas aizdomas par to, ka kaut kas varētu nebūt kārtībā, dodiet mums ziņu, mēs tālāk ar mūsu kolēģiem skatīsimies un piesaistīsim arī atbildīgās institūcijas, lai vērtētu nu, konkrētos gadījumus. Kurš šajā gadījumā maina vai nemaina vai var palīdzēt jūsu rosinātā iniciatīva, kas, es saprotu, jau no rudens bija sākumā ar deputātiem runāts pašlaik platformā Mana balss, tiesības zināt, ko liekam galdā par iespēju marķēt ar valstu karodziņiem attiecīgās izcelsmes valsts arī šo produkciju. Nu, tad būtu Latvijas karodziņš būtu klāt pie tā Polijas gurķa, kas varbūt ir pat Krievijas gurķis, tas jau neko neizmainītu, to karodziņu tāpat var pielikt citu. Nu, šajā gadījumā tas neko nemainītu, bet mēs saprotam, ka tā ir krāpšana. Tas ir sodām darbību, un mēs ceram, ka tāda gadījuma neatkārtosies. Tas, kas ar šo izcelsmes valsti būtu jāpanāk, lai tie cilvēki, kuri vēlās kādu produktu nopirkt, lai viņi nopērk tieši to, ko viņi grib nopirkt. Un tur ir būtiski viena tāda nianse. Mēs lielai daļai preču veikalos redzam uz tās cenu zīmes to izcelsmes valsti, bet nu, ja man pat ir jāņem telefons un jāpievelk tā izcelsmes valsts, lai es varētu salasīt tuvāk liela daļa cilvēku to vienkārši nevar izlasīt. Tas ir tik maziem burtiņiem, un tam uzrakstam būtu jābūt nu, skaidri salasāmam, redzamam, lai mums nav pārpratumu par to, ko mēs gribam nopirkt. Tā varbūt pat karoks šeit nav pašmērķis, galvenais, lai tā ir pamanāmība, uztveramība un salasāmība. Jā, tieši tā, un paldies Saeimas deputātiem par šo iniciatīvu Saeimā, un drīz jau izskatās, ka būs trešais lasījums, un šī brīža tā redakcija ir vainu karodziņš un izcelsmes valsts. Vai tikai uzraksts izcelsmes valsts, izņemot Krievijas un Baltkrievijas produktiem, kuriem nevar likt karogu klāt, nu, tāds ir lēmums. Es zinu, ka pat Igaunijā ir veikali, kuros Krievijas un Baltkrievijas izcelsmes produktiem liek klāt nosvītrotu automātu. Nu, tad idejiski, principā, šis karodziņš ir vairāk tieši palīdzojuši Latvijas precēm, ja, jo tur bija diskusija par to, ka mēs visus karogus nepazīstam, bet svarīgāk arī, tā kā atsaucoties uz pirmo tēmu, droši vien redzēt, ka tas ir Latvijā bet audzēts. Tajā brīdī, kad mēs tirgojam jāņogas vai melenes no Peru, tad es gribētu, lai iedzīvotāji to arī redz, no kurienes šī produkcija ir atnākusi. Un varbūt sagaidām mūsu vietējās melenes un tad pērkam. Jūs arī pieminējāt jau šo te PVN samazināto likmi augļiem un dārziņiem. Mēs zinām, ka tā bija viena no prasībām arī protestos, ko uzturēja zemnieku Saeima. Vai Lospari ir, tā teikt, vienā laivā par šo prasību un kā tur tie procesi virzās? Jā, mēs esam ar šo protestu, šo prasību vienoti. Lospi izvirzīja sešus jautājumus, kas mums šķiet lauksaimniekiem būtiski. Un tie visi ir nodokļu jautājumi, ko valdība ir apsolījusi līdz maija beigām izskatīt. Mēs šiem jautājumiem sekojam līdzi. Nu, tā mūsu nostāja ir tāda, ka ir jāsēžās pie galda un jārunā un ir jāizdara konkrētas lietas, bet mēs arī esam teikuši, ka lauksaimnieki ar to mierā nebūs. Un šie jautājumi tā skaitā par subsīdiju neaplikšanu ar nodokli, par nekustamā īpašuma nodokli, ko mēs īstenībā no Baltijas valstīm maksājam 2,5 reizes vairāk Latvijā nekā Lietuvā un Igaunijā. Tas jautājums par konkurētspēju. Mēs esam vienotā tirgu un mēs gribētu arī līdzīgus vismaz konkurences apstākļus. Bet kā jūs apmierināt pašreizējais risinājuma temps, ja tāds ir, vai teiksim, tā griba, kas ir izrādīta, lai šos risinājumus radītu? Mēs varētu gribēt ātrākus lēmumus, bet mēs saprotam, ka tās diskusijas ir ļoti dažādas. Tie jautājumi nav tikai par tiem mūsu sešiem izvirzītiem nodokļu jautājumiem, bet tie ir darba spēka nodokļi, kas prasa milzīgas diskusijas. Es viņās visās esmu klāt kopā ar darba devēju konfederāciju. Mēs ļoti daudz runājam un nu, pēc kārtas par visiem jautājumiem mēs gribētu, lai līdz vasaras sākumam tad šis jautājums tiek pieņemts un rudenī tad budžetā tiek apstiprināts. Vēl mēs daudz, protams, ziņās runājam par inflāciju un par to, ka tā sāk samazināties. Ja mēs runājam par lauksaimniecības produktiem, kā jūs teikt, vai ir kas tāds, kas šīs cenas vēl joprojām dzen uz augšu vai objektīvi tam īsti vairs nav iemeslu un iedzīvotāji var cerēt, ka tas kāpums vairs nebūs? Nu, tas lielais kāpums bija iepriekšējos gados ar inflāciju, ar izejvielu sadārdzinājumu. Šobrīd, teiksim tā, tas cenu kāpums izejvielām ir apstājies, bet viņš ir ļoti, ļoti augsts. Un tas mūsu lauksaimnieku, nu, mēs arī esam tādam Eiropas organizācijām kopā runājuši ar Eiropas piena padomu, piemēram, lauksaimnieks īstenībā nevēlas papildus subsīdijas vai atbalstu. Lauksaimnieks vēlas
godīgu samaksu par savu saražoto produkciju. Un tas, kas ir varbūt nelīdz galam ticis paskaidrots nu, tādai plašākai sabiedrībai, lauksaimnieku subsīdijas nav atbalsts lauksaimniekiem. Tas ir atbalsts iedzīvotājiem, lai viņi varētu nopirkt pārtiku par pieejamu cenu. Un tas, ko mēs redzam veikalos, tās cenas ir tāpēc, ka ir šis te atbalsts. Tas īstenībā ir atbalsts iedzīvotājiem. Nu, ko, daudz dažādu jautājumu. Es pieļauju, ka jūs noteikti arī savā lokā vēl par tiem spriedīsiet. Arī šo nedēļu varam atgādināt, ir Losu kopsapulce, protams, tai arī valdes locekļu vēlēšanas. Bet paldies, ka radāt iespēju šodien atnākt pie mums un tās dažas būtiskākās lietas, jo sevišķi ar dārzeņu izcelsmes valsts izsakojamību arī iezīmēt un izstāstīt mūsu skatītājiem. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.